un aiziet, bugățari, eu scalgăre hitmani prăt. Blazeriem, nu ko aiziet, turpinam. Tur il mozus ir vārtos un sākam. Jā, štar BHL līga reāli. Jā, spēlē labi, varbūt izraudzīsies. Nevis izraudzīsies, bet redzēsim, kurā draftā numurā tiksim. Nu ko? Vēl vispār netiksim tur iekšā. Ok. Aizi. Jā, mums ir tikai kādi... Ovā! Atpalīkuši spēlē. Ovā. Nu ko? O, labi. Labi. Neizdevās metiens. Nu ko? Sasodīts, tas bija bīstam. Jābūt. No ladēts. Aizsardzība labi nospēlē. Nu, nav. Okej. Piepalīdzam komandas biedrē. Nu. Uj, tas bija tu. Labi. O, sasodīts. Bet ārā no zonas, jā, jo mums ir vairāk mums. Vairs tikai 20 sekundes. Labi, spēlē vārdsargs. Nu ko? Bugats arī jums turpinām. Kā arī turpināt skatīties šo kanālu. Wow. 1-0 nola. Nets. Oba, nuko. Ko jāmet mūsējiem iekšā. Divi minūtes. Labi, spēlēsim vairākumā.
Nuko. Jabut. Ej, no ostat Calgary. Neizdevās vás iedot 5 spēli, nu! Un arī tagad ne. Viņš jau med no zonas ārā. Pēdējās 3 minūtes. Pirmajā periodā. No. Labi, nu ko pirmais periods ir beidzies 1-0, panelēm zaudam. Tā ir butterflies. Ok. Wow. Blokā iemetā. Joj! Labi! Šito izvilkā ir skaisti. Dong, šits kā iekšā rāda. Labi, 1-1. Uši, tas bija tu. Blab. No lado. Oh.
Doente, não há nada. Volta. Snedriks, temos que ter tudo bloqueado, este primeiro não pô. Ui. Jsem Němas, musím komandovat. No, no, no. Na hau, ne to je kvůli, pati jen každý saur. What the fuck, no cara, mano. Esse cara também só de cartão, né? Puta, rip 3 guys, cara, né? Oh, what the fuck. No. Tem outra experiência de Vegas. Ir. 3D no palo que fica interessante. Protams, arī mums kopā bagāts skatīs šo kanālu. Labi, nē, to spiežat laiku. Šērojat. Oi, bistam.
viens nesnāca. Nu, minūtes 10 minūtes, atpūtis līdz spēles baigā, nu bāc. Ai, neizdodas. Ai, zaudējam ripu un baigi vārtus tieši tā. Kuram. Jābūt. Nu? Pēc minūtes līdz spēles beigām. Neizdodas, nu pagaidām neizdodas nekā. Ir! Taču tā 3-3, 2-6 sekundes, bet līdz spēles vajagā un iemet mūsē. Tā gāju uz maiņu pret 6. spēlētāju, bet nevajag, nevajag, spēlētājiem spēlētājiem. Lab, lab, lab! Ej, tu nes... Tā ripa bija tik tu. Viss. Overtimes. Zit. We have begun 7 death overtimes.
3 minuta të shlitë Spelsbega. Pet stam, vaj në bolish i vaj Visep Spelbeg se stagat. Në vaj rakum së në ladet. Oh fuck. Fuck, si të rrim. Wow, tës bitu la penetrabja. Ova. Du. No, ja bu. Ja. No, ladec. Pus minut. Lab, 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 lab. No. Në nejet, tek shavartës. Se 15 sekundes. Okay. Calgary's hanging into this game largely on the strength of the man between the pipes. Bullish, no ka. Let's say Skamanis. Arim Skova Bugac, ajze. Lahab, ja, crga. Boom. No ka, pretniks. Ano. Stava, no. Vaj, të nësë, kas të zbërë? Vartë sërkësis si tripu nuk, va? Na, u gara. Nuk, va? Ari gara. Ira, sërgat. Varbūt tagad. Arī nav. Labāds, kas notiek? Jā, iekšā. Nu kā tā? Nosedzi to stūri. Nu, ir! Nu, kas nav beidzies? Piesilī dripa. Labi. Nu jābū, nu tagad jābū. Neiet tagad, ar tagad akla neiet. Nu ko? He was trying to be a little bit too far.
Но варбут Шорайс. Не. А коли якщо засудить курис. Ну ко. Ау, гарам, завдаям, засудить. Аквариум скопав и богатств. Я не узрать, да, чьи отра спела. Сосудец. Тик смесь на акушу, исполдес скатетеса та.